Re! Viss ēters ir te! Turpmākajās minūtēs mēs runāsim par palīdzības sniegšanu karā cietušajiem Ukrainā. Mēs sarunu esam aicinājuši biedrības Tavi draugi dibinātāju Ulvi Noviku. Labrīt! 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 Labrīt. Jāteic, ka biedrība Tavi draugi aktīvi tiešām cenšas un arī palīdz karā cietušajiem ar autotransportu uz Ukrainu, tātad tiek nogādāts viss nepieciešamais. Nu, tas, ko mēs redzam šobrīd, kara darbība Ukrainā turpinās. Vai šobrīd grūtāk ir tikt līdz turienai, līdz šīm preču nodošanas vietām, nekā tas, teiksim, bija tajā brīdī, kad jūs sākāt šo palīdzības sniegšanu? Īsti nē. Tas varētu būt, ka pat šobrīd ir mazliet vieglāk, jo pašā sākumā mēs nezinājām, uz kurieni konkrēti ir jābrauc. Jo tās pirmās dienas visiem likās, un arī mums taika skaitā, likās, ka ir jābrauc uz centralizētiem Polijas šiem te krīzes centriem, kur jānodod mantas, jo tāda bija tā kā uzstādījuma. Bet tur ir ļoti liela šo mantu uzglabāšanas tā kā apjoms. Un sapratām, ka šīs mantas jācenšas nogādāt pēc iespējas tuvāk ir Ukrainas iedzīvotājiem. Tāpēc sākām viņas vest, meklējām iespējas un kanālus, kā nogādāt viņas tiem, kas atrodas garajās rindās. Un attiecīgi nogādājām šīs mantas jau pat aizno uz robežpunktiem. Jā, nu sadarbojoties ar humānās palīdzības organizāciju Ukrainā caur zaļo koridoru, tātad dažādas preces tiek nogādātas šajā kara plosītajā valstī. Cik daudz automašīnu vidēji dienā, vairākas dienās izbrauc no Latvijas? Pirmajās dienās bija 10 līdz 15 mašīnas. Šobrīd lielākais skaits, kas ir bijis, ir 60, bet principā 20-25 mašīnas vidēji katru dienu aizbrauc. Un kādas preces tiek aizvestas? Vedam absolūti jebko, kas tur varētu būt nepieciešams. Pirmajās dienās koncentrējāmies uz cilvēkiem, kuri stāv rindās, lai viņiem, kas tur ir nosaluši, noguruši, lai viņiem sniegt palīdzību. Attiecīgi tās bija segas, pledi un uzreiz lietojamā pārtika. Šobrīd tas rindu problēma ir samazinājusies un tagad galvenā koncentrēšanās notiek tieši uz Ukrainas iedzīvotājiem. Līdz ar to vedam viņiem jebko, kas varētu būt nepieciešams viņiem izdzīvošanai. Medicīnas preces un tāpat pārtika un higiēnas lietas. Jā, vai šajā ziņā arī notiek tāda koordinēšanās tieši ar Ukrainas pusi? Jā, protams, mēs komunicējam un mēģinam no viņiem saprast to aktuālāko vajadzību. Jāteic, ka mašīnas no Ukrainas neatgriežas tukšas, bet gan atpakaļ ceļā uz Latviju nogādājot arī patvērumu meklētājus tiem, kas bēg no kara. Ukrainā, cik daudz kara bēgļu ar jūsu biedrības starpniecību šobrīd jau ir izdevies nogādāt mūsu valstīm? Jā, tas ir tas mūsu, teiksim, galvenā koncentrēšanās lieta – palīdzēt šiem cilvēkiem, kuri meklē patvērumu, palīdzēt viņiem nonākt tieši Latvijā. Šobrīd esam atveduši apmēram 350 cilvēkus. Veicam, protams, datu apkopojumu, mēģinam pieskaitīt to, piefiksēt konkrēti šos cipars, bet jā, aptuveni 350 cilvēki. Kā tālāk notiek koordinācija šiem cilvēkiem, kas jau nonāk Latvijā? Kas tālāk ar viņiem darbojas? Kā jūs tur iesaistāties? Daļa no viņiem jau zina, kur viņi brauc. Viņiem ir šeit radinieki vai draugi vai kāds, kas viņus jau sagaida. Bet tiem, kuri nezina, ko tālāk darīt, mums ir meitenes, kas savukārt koordinē šo. Viņi nokomunicē ar šiem cilvēkiem, kas atbrauc. Un tad tālāk jau mēģinam piemeklēt viņiem viņu jaunās mājas. Sakiet, pa ceļam uz Latviju ceļš gana garš, sanāk arī aprunāties ar Ukrainas ļaudīm? Protams. Tas ir tas brīdis, kad emocionāli. Tas emociju tas spilgtākais moments, kad saproti un dzirdi tos stāstus. Kādi ir viņu stāsti? Skumji, protams, tie stāsti ir skumji, jo tur tie cilvēki, kas brauc, tie ir, tās ir sievas, māsas, meitas un mammas vīriem, kas paliek tur un kas paliek karot. Un tie ir cilvēki, kas ir atstājuši savus ģimenes locekļus, vienkārši atstājuši viņus tur karot. Protams, kad neviens arī neviena no šiem cilvēkiem nevēlas, arī ne sievietes, ne bērni, viņi nevēlas no turienes doties prom, bet tie apstākļi vienkārši viņus piespiež. Tad viņi izsaka arī cerības tomēr tuvākajā laikā atgriezties atpakaļ. Jā, protams, tas arī ir tas, ko mēs saprotam, kāpēc varbūt sākumā likās sarežģīti viņus dabūt no turienes prom, jo neviens no viņiem nevēlas pamest valsti. Viņi cer, ka tūlīt varēs doties atpakaļ uz mājām. Ja pareizi saprot, tad šobrīd strādājat arī pie bēgļu mājokļa, tāda meklēšanas koordinēšanas centra izveides, pareizi? Jā, mēs sapratām, ka cilvēki, kas atgriežas ne tikai ar mums, bet arī citi, interesējas un meklē šādu te palīdzību. Un mēs cenšamies, jā, mazliet piesistēt šī jautājuma risināšanā un mēģinam vienkārši palīdzēt, jeb kādā veidā, kā varam. Jā, nu un ja kāds no mūsu skatītājiem šobrīd skatoties arī saprot, ka arī es vēl gribu palīdzēt, arī gribu atbalstīt, tad kā vislabāk rīkoties?
Ir vairāk varianti, trīs palīdzības veidi. Principā viens ir sniegt šo fizisko atbalstu, attiecīgi var atnest savas vajadzīgās mantas no mājām, vai arī var iegādāties nepieciešamās lietas, kas būtu medicīna vai šī pārtika vai saimniecības lietas. To visu droši var nest uz Ventspils ielu 50. Otrs veids ir pieteikties kā autovadītājiem, braukt un attiecīgi šīs mantas nogādāt uz pierobežu zonu, atpakaļ ceļā atvest cilvēkus, kuri meklē patvērumu. Un trešais variants ir piedāvāt savas sev pieejamās mājvietas. Kur var pieteikties kā autovadītājs? Kā autovadītāji. Jā. Autovadītāji var pieteikties mūsu mājaslapā, arī tavidraugi.lv. Tur ir visa vajadzīgā informācija. Tavidraugi.lv un arī jā. Facebook lapa noteikti. Jā, protams, arī sociālos tīklos var meklēt visu informāciju. Un noteikti arī var limitēt to, ko, teiksim, varētu nest uz šo Ventspils ielu 50. Kas ir tās visbūtiskāk, visnepieciešamākās lietas šobrīd? Ļoti svarīgi ir pirmās medicīnas, pirmās palīdzības mantas, attiecīgi kas ir saistīts ar to, lai ievainotos cilvēks varētu, lai viņiem varētu palīdzēt. Plāksteri, marles, saites, precāpju, bezrecepšu precāpju medikamenti un tāpat arī uzreiz viegli lietojamā pārtika. Tas ir tas, ko vajadzētu. Tas, ko nevajadzētu, kā jau daudz, kur, es domāju, ir izskanējis, ir vecu novazātu, varbūt tiešām vienam nevajadzīgi apģērbi. Jā, nu tas, diemžēl, ir tādas skumjas, šokējošas fotogrāfijas, kas arī cirkulē sociālajos tīklos, ka cilvēki tiešām par ziedojumu uzskata to, kas patiesībā būtu izmetāms. Jā, tā, diemžēl, ir to. Nevarētu teikt, ka daudz, bet saskaramies arī ar tādu problēmu. Jā, to viss aktuālais noteikti arī jūsu Facebook lapā pieejams, kas viss akūtāk ir nepieciešams, to tad arī interesanti tur var atrast. Protams. Paldies par darbu, ko darāt, un paldies par sarunu šorīt. Paldies jums. Paldies. Biedrības Tavi draugi dibinātājs Ulvis Noviks šorīt pie mums.